Re, viss ēters ir te! Labrīt! Jaunā nedēļa iesākusies ar saulainu laiku un gaisa temperatūru. Šobrīd lielākajā valsts daļā 11-13 grādiem, Ainažos jau 14 grādi, vēl valsts austrumu daļā pirms dažām stundām lija, bet dienas pirmā daļa visā Latvijā būs saulaina, pēc tam mākoņa daudzums palielināsies, un valsts centrālajā un austrumu daļā galvenokārt Zemgalē un Vidzemē veidosies atsevišķi lietusgāžu mākoņu vietām Zemgalē iespējams arī pērkona negaiss. Un temperatūra šodien Kurzemē būs ap plus 16 plus 19 grādiem valsts centrālajā daļā, arī Vidzemē pārsvarā 20-21 grādus, bet Latgalē līdzīgi jau kā pagājušajā nedēļā arī šodien temperatūra augstāk nekā citviet līdz 22-23 grādiem un vējš būs pārsvarā lēns. Rīgā tuvākajās stundās arī laiks būs saulains, bet no dienas vidus arī galvaspilsētas apkārtnē pa lielākiem gubmākoņiem veidosies, kas nesīs īslaicīgu lietu un temperatūru dienas vidu un pēcpusdienā līdz 20-21 gradam vakars atkal būs ar sausu laiku. Bet nākamajā naktī Latvija no dienvidiem sasniegs plašs ciklons, kas Latvijas austrumu daļā nesīs ilgstošu lietu. Vietām iespējams arī pērkona negaiss un lietavas visu dienu turpināsies arī rīti Latvijas austrumos, tātad Latgalē un Vidzemes austrumu daļā. Šī brīža prognozes liecina, ka nokrišņu daudzums tur var pārsniegt pat 50 mm, kas ir teju visa mēneša norma un ļoti iespējams, ka nāksies izsludināt pat sarkano augstākās pakāpes brīdinājumu, jo Latgalē un Vidzemes austrumu daļā vietām iespējama aplūšana. Gaisa temperatūra nākamajā naktī Kurzemē būs zemāka, ap 7-9 grādiem, jo tur debesis skaidrākas pārējā valstī ap 10-14 grādiem. Un rīta, tā kā Latvijas austrumos ilgstoši līs, turklāt pūtīs arī brāzmainas vējš, līdz pat 15 metriem sekundē rītdien būs izteikti rudenīga temperatūra, tur tikai ap 13-15 grādiem, pārējā valstī 16-20 grādi. Savukārt trešdien laikapstākļi pakāpeniski uzlabosies, naktī vēl austrumos turpinās līt, bet dienā tikai vietām neliels lietus, spīdēs saule un temperatūra naktī no 9 līdz 14 grādiem, dienā jau valsts lielākajā daļā 18-22 grādi. Un vēsāks vietām piekrastē ap 16-18 grādiem. Un tālākas prognozes liecina, ka nedēļas otrajā pusē temperatūra lēna, bet stabili paaugstināsies, un brīvdienās jau sagaidīsim pat tādu diezgan tveicīgu, sutīgu laiku ar kādu pērkona negaisu, un termometra stabiņš pārsniegs pat 25.